Nodarbojos ar nākotnes pašbraucošo auto izstrādi. Tas ietver komunikāciju tehnoloģijas, tas ietver mašīnas uztveres sensorus un arī mākslīgo intelektu, kas pieņem šos lēmumus. Tad praktiski varētu ļoti daudz ko no esošās infrastruktūras ņemt pilnībā nost. Katra mašīna ir aprīkota ar kaut kādu komunikāciju modulīti. Hei, es esmu šeit, mans ātrums ir tāds, mana pozīcija ir tāda, es pārvietojos tādā trajektorijā, lūdzu ņemiet to vērā. Un tāpat arī ziņo apkārtējās mašīnas līdzīgi, un tad ir kaut kāds vienojošs algoritms, kas to visu ņem vērā un spēj koordinēt vairākas mašīnas kaut kādā, teiksim, vienotā kustībā. Vienai nav īsti jāapstājās, viņas izlīdzina ātrums, pamainās. Cits scenārijs var būt, teiksim, kad ātrā palīdzība no aizmugures tuvojās, viņi uzreiz ziņo, un tad visas mašīnas, teiksim, pašķirās uzreiz pa malām. Viņa algoritmi strādā 100 reizes ātrāk nekā mūsu smadzenes. Tie sensori spēj uztvert apkārtējo vidi 100 reizes ātrāk nekā cilvēks. Viņi daudz ātrāk var pieņemt lēmumus, kā rīkoties. Mēs fokusējamies uz kaut kādām specifiskām tehnoloģijām, kas ir nepieciešams šiem te pašbraucošiem auto. Mums nav jāuzbūvē viss pašbraucošais auto no A līdz Z, un tad šī te komunikācija iekārta ir viena no tām. Tā joma, kuras darbojos, tiek saukt par digitālajām humanitārajām zinātnēm. Mums ir vesels kalns ar materiāliem, un kaut kas līdzīgs kā Krišaņa Barona Dainskaps, kurš vienkārši stāv plauktos. To vajag pārrakstīt, digitalizēt. Tas mans pētījums ir par to, kā un kāpēc cilvēki nāk palīgā digitalizēt kultūras mantojumu un arī radīt jaunu. Kāda ir viņa motivācija, kāpēc viņi to dara? Vai viņus interesē tā informācija, kas ir iekšā, vai viņi gribas izdarīt labu darbu? Patiešām uzzināt, kas tam cilvēkam ir, kāpēc viņš 4 stundas dienā. Tiešām pusslodzi strādā digitāla arhīvā, kāpēc viņi to dara. Ja mēs sākām ar garamants.lv, 100 gadus burtnieks, tad mēs pēdējo 3 gadu laiku izveidojām iesaisties.lv, kas jau ir tāda virtuāla laboratorija, kur cilvēks atķeksies savas intereses, vēlmi, kā darboties, un tu viņam tiek piedāvāts aktivitātes. Mēs to esam sākuši pirms 5-6 gadiem darīt, un tas patiešām ir ļoti veiksmīgi, un, piemēram, cits folkloras arhīva Eiropā, mēs dodamies ar savu pieredzi mācīt viņiem, kā to vajag darīt. Kopumā no Latvijas šī pieredze tiek nesta tālāk, jā. Tas, ko es spētu, ir kāda būtu vismazākā pincete, ar kuru var paņemt atsevišķus atomus un saslēgt viņus kopā kā lego klucīšus. Mūsdienās ir iespējams veikt kā reālus eksperimentus to, kas pirms 100 gadiem fizikā ir bijuši doma eksperimenti. Kāpēc otrais termodinamikas likums bija savu laiku milzīgs tehnoloģiskais izrāviens? Tas bija vispārīgs formulējums tam, cik liels liederības koeficients var būt tavai tvaika mašīnai. Un mūsdienās ir atklāts, ka pat ja tā ir kvantu mašīna, viņai arī liederība nekad nevar pārsniegt Kārnot Zinēja efektivitāti. Kāda ir fundamentāla robeža, kas ierobežo skaitļotāju? Kāds ir visātrākais un visprecīzākais kvantu sūknis? Un tieši šī saikne starp kvantiem un termodinamiku nedod mieru ļoti daudziem pētniekiem visā pasaulē, tai skaitā man. Tas ir ļoti praktisks jautājums, kuru mēs pētam ar kolēģiem, kas iet laboratorijās un veic eksperimentus. Un iespējams, ka šos jautājumus pietiekami vispārīgi abstrakti un matemātiski pareizi noformulējot, mēs saskatīsim tās atbildes, kuras mēs vēl neesam redzējuši, un tie novedīs pie kaut kā jauna, kur mēs vēl nekad intelektuāli garīgi un eventuāli praktiski un tehnoloģiski neesam bijuši. Mēs pētam biomateriālus, kas ir tiešā mērā saistīti ar kaulu implantiem, lai ārstētu osteoporozi, kas ir ļoti plaši izplatīta problēma visā pasaulē, kā arī ir dažādas ar kaulu problēmām saistītas slimības. Gadījumā, kad ir kaulu lūzumi, kaulu traumas, mēs paralēli lietojam antibiotikas. Baktērijas ir gudras. Viņas ies tur, kur ir vieglāk uzbrukt. Un tajā vietā viņas attīstīsies un dzīvos un vairosies, un tad, ja viņas netiek iznīcinātas, veidojas infekcija. Un tas var novest pie ļoti lielām problēmām un pat implanta ņemšanas ārā. Izveidojot lokālu piegādes sistēmu, tajā pašā vietā, kur sāp, kur ir infekcija, kur baktērijas aug,
Tām medikamentam nav jāaiziet cauri visam tam organismam. Tev nav viņš jāpēd. Dabā un arī sintētiski ir pieejami ļoti daudz polimēri, kuros iekapsulējot, tā kā ieliekot iekšā medikamentu, tas izdalās ārā lēnām. Kuram patīk dzert tableti no rīta, pusdienās, vakariņās, turklāt nevienu vien, divas, trīs. Un ja tev ir uz vietas medikaments, tu nebojā savu iekšējo sistēmu. Mēs sadarbojamies ar Eiropas kosmosa aģentūru, izstrādājam Eiropas kosmosa kuģiem kriogēno izolāciju. Un nākošais Eiropas kosmosa kuģis būs Ariāne 6. Degviela viņiem ir sašķidrināts skābeklis un sašķidrināts ūdeņrads. Tas ir mīnus 253 Celsija grādi. Un pie šīm zemajām temperatūrām visi materiāli paliek trausli. Putu poliuretāns, kuram būtu jābūt kā kriogēnās izolācijas materiālam, tātad jāpasargā tas lielais augstums, tie mīnus 253 no apkārtējās vides, kas pacelšanās laikā vēl uzkars līdz kaut kādiem plus 300, plus 400. Tātad šī starpība ir jānodrošina. Tad mums ir tās zināšanas kā putu poliuretānam izveidot tādu ķīmisko struktūru, lai pie šīm zemajām temperatūrām viņš vēl saglabātu elastību, viņš nenodruptu. Vācieši būvēs to augšējo pakāpi tajā Ariānas raķetē un izolēs ar mūsu materiālu. Mans pētniecības mērķis ir iemācīt datoram latviešu valodu. Pašreiz dominējošās metodes, ko izmanto cilvēka valodas sapratnē, ir mašīnmācīšanās metodes. Un tas stāsts ir tāds, ka līdzīgi kā bērns savas dzīves laikā iemācās valodu un iemācās izprast jēdziens arī dators. Tātad no faktiem, no tekstiem, kas viņa rīcībā ir, var iemācīties dažādas lietas. Piemēram, juridisko tekstu tulkošanā, teksti, kas tiek tulkot ar mašīnu tulkošanas palīdzību, ir gandrīz ideāli, un tur ir vajadzīga ļoti neliela korektora iejaukšanās. Ja jūs dosiet mašīnu tulkam tulkot pavisam citus jomas tekstus vai pat daļliteratūru, tas rezultāts būs nebaudāms, jo dators nav tik daudz sastapies ar šādiem tekstiem un nav iemācījies. Ja saturs un saziņa ar datoru nevar notikt dzimtajā valodā, tad šī valoda tiks ar laiku var pakļaut šim te digitālās izmiršanas riskam. Katru gadu notiek tā saucamās mašīntulkošanas olimpiskās spēles, un Latvija pēdējos trijos gados ir uzvarējusi šajās sacensībās. Man liekas, ka tas ir viens no vecākajiem sapņiem cilvēkiem, te iespēja sazināties ar iekārtām dzimtajā valodā, latviešu valodā vai kādā citā valodā. Un mums pašiem ir tik daudz cerību, ko mēs sagaidām no datora, no robotiem un viss tā, kad man liekas, tas ir vienkārši brīnišķīgi, ja mums tas izdosos. Es pētu materiālus litija un natrija jona baterijām. Visi vēlas, lai tās būtu pēc iespējas ietilpīgākas, mazākas un jaudīgākas. Bet bateriju īpašības pamatā nosaka tajās izmantoto materiālu īpašības. Bateriju elektrodi sastāv no vairākām sastāvdaļām. No aktīvā materiāla, kas tad spēja uzglabāt litiju, bet arī no piedevām saistvielām, tādām, kas nodrošina uzlabot elektrovadītu spēju. Bateriju uzlādējot un izlādējot, starp elektrodiem, starp katodu un anodu pārvietojas litijas. Arī ķēdē tad plus strāva, tas ir tas, ko mēs izmantojam. Ir vajadzīgs, lai šie materiāli varētu uzglabāt pēc iespējas vairāk litiju, gan anods, gan katods, abi elektrodi. Un lai pēc iespējas straujāk tie varētu šo litiju uzņemt un atdot. Un tas mums nosaka baterijas jaudu. Šis ir viens no pētījumiem. Otrs, protams, ir sagatavot materiālus. Kaut tie ir labi zināmi, to sintēzē ir iespējams variācijas, iespējams tos pārklāt ar dažādiem pārklājumiem, teiksim, oglekļa pārklājums ir viens no tādiem populārākajiem un efektīvākajiem. Arī to ir iespējams izdarīt ļoti daudzos veidos, un vienmēr šo procesu ir iespējams kaut kādā veidā optimizēt. Šo pētījumu rezultātā tas būs maziņš solītis pretī ietilpīgākām un jaudīgākām baterijām. Mans pētījuma lauciņš ir tieši baktērijas, mikroorganismi. Baktērijas, viņas dzīvo savā vidē.
augsnē, ūdenī, pat mūsos iekšā. Dažas baktērijas man ir no, ar zobārtiem sadarbībā iegūtas. Un es atradu tās baktērijas, kuras ražo tieši ūdeņražgāzi, jo ūdeņrādes viņš ir fantastisks enerģijas nesējs. Viņam ir liela enerģijas ietilpība. Baktērijas šo ūdeņi saražo savā vielmaiņas procesā. Tā mūsu ideja ir tas, ka mēs izmantojam tieši atkritumus, vai tie ir ražošanas atkritumi vai lauksaimniecības atkritumi, kuros ir palicis vēl kaut kas, kas baktērijām var garšot. Piemēram, jēlglicerīns, kas paliek pāri no biodīzeļa ražošanas, sūkals, kas arī no piena siera ražošanas, jo, ja tu viņam dod ēdienu, viņas sparojās, dalās, vairojās un var saudzēt, cik viņas ir vajadzīgas. Mēs tiekam vaļā no kaut kā, ko mums nevajag, un saražojam kaut ko, kas mums ir vajadzīgs. Man pētījuma joma galvenokārt ir zoonozes, zoonotiskie aģenti, un disertāciju sev taisīju par kampilobaktērijām. Kampilobaktērijas ir biežākais bakteriālais zarnu trakta infekcija ierosinātais cilvēkiem, kad Eiropā ir 200,000 cilvēki vismaz katru gadu, kas inficējas ar kampilobakteriozu. Tie ir miljardi. Katru gadu tie ir miljardi Eiropas Savienībā, kas tiek atdoti tikai šīs slimības radīto seku dēļ. Mums tagad galvenais uzdevums ir saprast, kā gaļas ražošanas industrijā varētu maksimāli mazināt kampilobaktēriju daudzumu. Lai inficētos, nepietiek ar vienu šūnu, nepietiek ar 10 šūnām, nepietiek ar 100. Minimālais ir 500 šūnas. Bet ja mēs paskatāmies, ka uz vienu adatas galu var nolikt miljonu šūnu, tad mēs saprotam tos mērogus. Man patīk viņas dēļ taknes ļoti sīkas, ļoti trauslas, specifiskas barotnes, specifiska vide, specifiska temperatūra. Un tas rada tādu tiešām prieku. Man galvenais ir, lai ir interesanti patiesībā. Galvenais virziens, kurā es darbojos, ir pārtikas iepakojums. Tie materiāli mēs bet arī dabīgie biopolimēri dažādi, gan no kukurūzas, gatavo no cietes. Un tad ir materiāli, kuri sadalās gaisa klātbūtnē, ir materiāli, kuri sadalās tā kā speciālā veidā kompostējot plus 60 grādos, un ir materiāli, kuri sadalīsies tikai tad, ja viņus iemetīs ūdenī vai speciāli apstrādās. Mēs skatāmies šo pielietojumu šiem bioplasmasām, biomateriāliem, kādā veidā viņus var izmantot arī tieši pārtikas rūpniecībā, izmantot, lai mēs varētu maksimāli samazināt plasmasas patēriņu izmantošanu. Šie biomateriāli dabai draudzīgie, kas sadalās, viņi patiesi nav viens, viņas veselas 7-8 grupas šie materiāli ir. Un viens projekts tāds, kurā mums ir no 10 valstīm 18 partneri, kur mēs savstarpēji sadarbojoties, veidojam dažādus šos risinājumus un pētam, kādā veidā, kurš materiāls ir optimizējams, kuram produktam. Mēs varam būtiski kaut kādu daļu iepakojumu materiālu, vai ne tikai pārtikas, bet arī citu materiālu, kas no plasmasas varam daļu aizvietot. Un, lai tas viss iet tajā bioekonomikas apritas ciklā, kad tas, kas vienam veidojas kā teiksim, atkritumi, kas nāk tālāk nākamajam kā resursi. Es domāju, ka interesantākais, ko es daru šobrīd, ir savveids produkti, kas notiek Latvijā ar meleņu vākšanu un sēņu vākšanu. Kad mēs sākam skatīties, cik liela daļa no Latvijas sabiedrības vāc melens vai zemenes vai sēnes vai vienalga ko no meža, tad tie ir vairāk nekā 72% 2017. Gadā. Mēs skatāmies, cik cilvēki aizgāja vēlēt pēdējās vēlēšanās, tad tas bija nedaudz virs 50%. Un attiecīgi mēs esam vairāk tādi kā, nu, sēņošanas, ogošanas orientēti nekā demokrātiski orientēti. Vienam te pašā 2017. Gadā cilvēki no meža iznesa 15,000 tonu ogu, un te brīdī, ka mēs salīdzinām, ka dārzos te pašā gadā tika nolasīts aptuveni 10,000 ābolu un ogu kopā, un tas ir tas, ko lauksaimnieki izaudzēja, un tas ir mazāks skaidrs kā tas, ko mēs iznesām no meža. Mēs šobrīd mežu izmantojam ļoti vienpusējā veidā, principā interpretējot to caur koksni, bet tad tā brīdī, ka mēs sākam skatīties uz to, kāda resursa mežā ir, tad ir iespējams, ka jautājums vai diskusijas, kas šobrīd ir par kaut, nezinu, to, vai cik ilgspējīgi mēs mežu izmantojam, mēs varētu risināt ar to, ka mēs ieviešam šos jaunos risinājumu veidus. Es varētu šķist, ka jautājums ir par nezinu, vākšanu, kas ir vienkārši kaut prakse vai arī kultūras tradīcija. Manā interpretācijā tā ir dažādas veidas, kā mēs miedarbojamies ar zemi, kas savukārt mums ļauj tālāk veidot zemes plānojumus, interpretācijas par to, kā vispār mums attīstīt ilgspējību, mēs gribam.